Tad jau te atkal geto. Viņš to dzirdēja sākumu. Es nezinu, kurš jau te geto. Un šodien es turpināšu spēlēt Fable. Vienkārši turpināšu no turienes, kur es pagājušreiz beidzu. Vienkārši normāli beidzu. So. Jā, bija baigais čakars. Es varu to main quest tagad iet. Viņš bija diezgan tālu. Es īsti vēl nesu iemācījies orientēties tanī kartē, jo kaut kā tur nav, kad es eju uz augšu. Viņš kaut kā man rāda, kad es nezinu, kaut kā tur baigi dīvaini ir tas viss pasākums. Es nezinu, kā tur ir jāiet. Bet, nā, kur es tiku? Vai jāpagaršu kaut kā. Šitais nebija. Cik man ir punkti? Pie statiem 700. O, man šis to ir vairāk punktus. Neselnās iemācījies šitos salikt. Tā kā es pēc tam varēšu izmantot vairākus skills. Man vajag diezgan daudz punktus. So, yeah, DMG un viss pārējais. Šodien vienkārši būs rītī nobliestā epizoda. Tā normāli ieplēzīsim šitā kārtē, jo... Pričidu, ble. Iepakidu. So, es iebliezīšu savu Twitcheri. Ja nu gadījumā kāds atkal ienāk, jo es nezinu kā, bet kaut kādā random veidā tad cilvēki ienāk un... Es vienkārši varu sekot šitiem līdzi. Es nezinu, ka es kā te maps iet. Kur ir map? Kur ir maps? Es esmu šitie mani questi. Brownstone Sof. Es esmu šeit. Te man ir jābūt. Un te ir lockout points. Kā, piemēram, šeit ir aizieties, piemēram, kur piknika rīja. Es skatos uz augšu, skaties, pagriezīšos uz leju. Es tagad skatos uz leju. Jā. Es tagad skatos uz leju. Un viņš tāpatās par mums skatās uz augšu, kur ir map. Es zinu, viņš skatās tāpatās uz augšu. Un zinu, es nesaprotu, kā es šito vienkārši ierubīju. Pagiet, brownstone. Ah, varbūt man ir jāskata. Pagiet, skatās uz... Brownstone uzskrušas to huiņu. Tagad pagriežos un viņš skatās paļbumu uz to pašu huiņu. Aiz viņš skatās uz to pašu huiņu. Tad īsti sanāk, ka man ir jāskatās no, piemēram, ja man ir jāzina, kur ir Brownstone punkts. Bowerstone, tad sanāk pa labi ir piknikarē. Tad sanāk, ka šiten būs pa labi. Piknikarīja būs šiten. Jā, laikam, bet man pilnīgi nelāks vienkārši sekošu checkpointam. Oh, hello there, hero. Pis! Taisni! Nā. Šodien atkal bija īstenībā grūti dienu darbā, jo... Man bija vakara plāns aiziet tā kā normāli pagulēt, es pēc tā gaminga ar aizgāju gulēt, bet tad atkal atnāca man draudzene, tad mēs visu nakti reāli nobazarējām. So... Es aizgāju pēc tam 3 no rīta. Gulēt, un tam atkal vajadzēja agri celties, un kaut kādos 6 cēlos. So, viņa atnāca 12, mēs 3 stundas reāli nobazarējām. So, bija diezgan fucked up atkal celties no rīta. Tā man īstīmā nav priklaušu tos te vākt, jo viņi jau reāli ikrīgi vāja, so es pat netaisos. Vienkārši iziešu to questu. Un nav jau priklaušu. Īstīmā jau es varētu, bet... Tie pāris XP pointi tur baigi neizsieka. Un ja es iemācītos vēl savu kameru, tā kā tuvumā, tālumā. Tuvumā, tālu, tālu. Aiztais! Šitais vēl man te kaut ko dara. Nā. Kā bija šeis, ko es gribēju? Es gribēju tikko kaut ko apmainīt, bet es visam aizmirs. Es gribēju to kameru pastīties, kā var tuvumā vai tālumā, bet man šeit ir tāda opšana nemaz nav. Nā, man vēl ir vairoks. Tas ir tīri chill deal for something special. Es liekam atklāju jaunu arī, vai ir nezinu. Nē, šitā nav jauna. Vienkārši liekam no citas puses, tie visi zinu, tie visi bija. Diez man vairoks nāk nost šito huiņu. Liekam tikai tad, kad man trāpa nāk nost. Bet man tas vairoks ir reāli jāiemācās. Un viņš ir reāli jāiemācās tā kā izmantot, jo...
Es pārsvarā viņu neuzlieku. Dabūju potionu. Tīrnais. Šis tad nevar iziet cauri, cik skaisti. Pārsīk spēja pointu, nemaz nekaitēs man. Tās ir labsens īstenībā galīgi vienalga. Es iešu tālāk uz šito. Bet varētu izpildīt to main questu, mēs varētu turpināt progresēt savā storijā. Un man pat nerauja nost īstenībā to experience tīrnais. So, jā. Nevis experience, bet to man, kas ir domāta. Es ceru, ka tas quests nebūs pārāk. Man ir patīk, ka tas shields. Es domāju, ka tas shields varētu daudz ko izglābt. Un man kaut kā vajadzētu ar laiku, nezinu, ja to. Man tā mana nereģenerējos. O tagad viņa reģenerē. Bet tad, kad es uzlieku vairāk, tad viņa nereģenerē. Tas ir laikam vienīgais. Izlai cauri. Or we could always use your head as an ornament. Either way suits us. So, unless you're wanting to end up dead, you'll hand over your shinies. Shinies, ble. Tu man pēdējos zelta so 400 golds. Ei, tu. Īstenībā zin, kā ir. Es varētu viņus visus piekaut un tad vēl dabūtu pieredzi, jo 400 golds ir diezgan daudz. Nē, tu nedabūsi manu goldu. Rižekli. Es varētu jebkurā gadījumā arī vienmēr izskriet cauri ar savu vairogu. Jo kurš gribētu, kad maksātu šitādiem paļonām? Ne? Yeah, let's fucking do it. Tipa man ir baigi grūti, es neteicošu ten samaksāt. Wow, tas pat nesāpēja. Redzi, tas ir easy as that. Es neteicu maksāt 400 gold, man šeit nebija, man kaut kā tikai 300 bija. So, gie, tas vairoks ir the best. So, jā. Old time. O, man ir štuka 500. Bet es tā badās neteicos maksā kaut kādiem pedāļiem par kaut ko, ko es vispār varu izdarīt pa velti, so jā. Nebija tik traki. Te ir, visi šitie ir treideri. Ko viņi vienkārši treido? O, viņi šeit, kas ir younger style. Bal, šitais treido haircutus. Un pārdes. Tas ir tīri cool, ka šeit var stylot savu karakteru. Un ko šitais pārdo. Stulp, ka nevar vienkārši redzēt, ko viņi uzreiz pārdod. Šitam ir laikam body tattoo un sejas tattoo. Kas tur vēl ir? Varbūt kādam ir ar normālu vepu vai kaut kas tam līdzīgs. Vai arī brūņas. Šis esi normāls varjors, bre. Ej, tu nost, cik... Īstenībā viņi ir riktīgi lēti, bet zin kā ir? Ir jau tā, ka es viņus tikai varu nopirkt. Un tikai pēc, kad es aizēju pie frizierta, es tur tikai viņus varu uzlikt. Viņi neko normāli nepārdara. Manē, te potion. Apple carrots. Nē, man nevajag. Tas bija šitais, un ko šitais pārdo. Šitais vidēji es neko nepārdo. Tur jau viens aizgāja un pilnīgi nelākas neteisos tur visiem skribu. Es tur augšā ir kaut kāda šakāļa. Reku, portāls īstenībā jāaiziet līdz tam portālam, tad es viņu atklāšu. Jāatklētas portāls. Man šeit kaut kā tā viņš strādāja, ka man jāaiziet līdz portālam, lai viņu atklātu. Un tagad man viņš ir atklāts. Ko? Promstors Heroes Guild. Nu tagad laikam viņš ir atklāts. Var... Vai viņš jau bija atklāts tenī brīdī, ka es vienkārši šeit atnāku, so... Es īsti nezinu, kā šis te strādā. Remember to return to the guild often to level up using the experience you have acquired. Your guild seal will flash with the symbol whenever you are ready to advance. To level up, use your guild seal to teleport back to guild and then lock in the experience platform, blah blah.
Viņš jau tagad, tagad viņš mirgo. Cik man dies tagad ir, jāpaskatās, uz cik viņš tagad mirgos, tāds. Man ir tikai štuka. Tas nav daudz, man reāli vajag vairāk. Man vajadzēja kaut kādas divas štukas šitam. Vajadzēja kaut kādas divas štukas, 200 ir kaut ko priekš hīla. Es gribu dabūt to hīlu. Tas būtu tīri kūlīgi, ja es viņu dabūtu. Tas man palīdzētu diezgan daudz šinī visā. Tas hīls, un tad man vēl liek strength un ātrumu. Un tā kārta pamaz. Tad man vajag vēl ātrumu. Kurš daudz ko vajag. Rekoru makšķerēt. Bet man vēl tālu līdz tam visam pasākumam, manuprāt, nezinu. Šalalalalalalala. Šalalalalala. Te jau visi rūbīja augšā. Īstenībā šitie pirmie jānogalina, jo viņi ir reāli traumējoši. Es traumēju ārā, kur tādi man dabūju zīvi. Ej, tur nost. The best. Man ir jāiet iekšā šitnītē. Nē. Nē, šitnī. Vai šitnī arī var iet? Jāpastās, kas tu ir. Kaut kāda wow, gaļa. O, mana potions. Un šitās durvis, šitās krūtās durvis, tā kā. I just discovered a demon door. These ancient. Redzi, man vajadzēja tur sākumā, ka es biju pašā bāzē. Tad man tipa bija tas izaicinājums, tā kā aizskrīt līdz demon dooram. Atpakaļ es it kā aizskrēju, bet nezinu, kāpēc man nenostrādāja, bet labi, labi. Viņš tā kā, viņš tā kā to challenge. Viņam vajag man combat multiplier redzēt augstāk. Es nezinu, cik man pagaidām liekam bija augstākais 15, liekam. Vai 16, nezinu. Bet tur jau kaut kāda 30, bet es nezinu, kur varētu. Gan jau, ka tālāk. Un tā es uzplēsīšu savu vairogu. Un tad būs tīri easy un tīri chill dabūt lielāku combat multiplayeru. Thank Avo, you're here! I thought we were gonna die in this hellish place! We have to get to the Barrow Fields at the other end of Darkwood. You lead the way, we'll be right behind you. The sooner we put this forest behind us, the better. There are unnatural things out there. Kruši divi štukas kolds. Nāp, kurš tagad viņi man sakos. Es viņam piemēram pateikt. Chapel of Scorn. Jā, kurš te bija kaut kāds čapels un tā kā viņš tev dod evil, nezinu, kaut kas tur bija kaut kur, bet vajadzēja tā kā advancot, lai tur tiktu. Bet kaut ko tur varēja dabūt tā kā ziedot cilvēkus, piemēram, tu paņemši tos divus cilvēkus. Un tad viņas tā kā ziedo iekšā tādī čapelā un es neatceros, kas tur bija kaut kāda čerņa, tur varēja dabūt. Viņš nomirs. We have sworn a traitor oath. We have to help him. This isn't a good idea. Not a good idea at all. I can pay well and there won't be any trouble. Die. Will you live the fall. Jā, lai nāk. Es zinu, ka viņš beigās laikam ar pārvērtās, bet man vienalga. Kas te man? I'm with you. Iesim tusēt. Iesim tusēt keks. Iesim tusēt jēmām. Iesim tusēt Černobiļā. Černobiļas bundzinieki, blē. Normāli, šauj ārā špaktēl. Šitam riktīgi šau galvu. Bet zēj, viņš jau mūsu sajūt. Rek, viņš ir. Kur viņš palika? Čingāž uzšāvās gaisā. Kur viņš ir? Nu taču nāc. Viņš vienkārši uzlēc virsū, lol. Es vienkārši uzlikšu savu. Vai roba.
Viņš tikā vienkārši uzlats virs. Tad viņš reāli damage-oja. Kur tad viņš ir? Dāj! Īstīmā viņš varētu dot daudz experience. Nu, ko tu gribi? If I ever have kids, I'll make sure they get nice. Beware, traveler. I block the way to all but the most combat hardened. Combat hardened. If you request, my guardians will test your metal in combat. Meet their challenge, and the reward I hide is yours. Ah, man kaut kāds. Accept the doors challenge. It kā jau tagad nevajadzētu, jo man ir šitie cilvēki. Es domāju, ja es tagad akceptēšu kaut kādu challenge, tad tur pilnīgi visi nomirs, so labāk neriskēšu, vienkārši iešu vienītī. Kaut kad vēlāk, kad iešu garām, tev varēs iečekot, kas tur notiek. O, čests. Atkal šitais žests, es nezinu, kā viņi domāt, bet es jau dabūnu otru. Kas te ir? Ah, jā, pagaidi, šeit vajadzēja liekam ar loku. Bet kāpēc man vairāk nerāda, kad man kaut kā pazuda pirmīt no... I'm right with you. O, nu. Driktīgi grūti ar šito ir orientēties. Vienkārši, jā, šitais nav labs. Vienkārši ar šito vajag... Vienkārši vajag notēmēt. Fucking nice. O, tā sporta līdz sprāks, ejiet prom. Tā sēns tagad sprāks. Bro, es iešāvu viņam, tā nu labi, skaties, kur vien. Vienkārši galvā iešāvu, labi, kad īstenībā loks nebija stiprāks, tas čuvāks varētu pateikt. Pizduji, nahu, jo viņš būtu miris. Īstenībā viņš neko nepateiktu, tad nebija mirkli. Te kaut kur varēja kaut ko dabūt, es atceros. Te laikam bija jāiet kaut kur malā. Ā, jā, te bija kaut kāds šitais, es tevi parādīšu. Te bija viena tā kā lieta. Tā kā, ā, nē, tas nebija šeit. Tas laikam nebija šeit. Nē, tas nebija šeit. Diemžēl. Vai bija kaut kur līdzīgi, man šeit atkal būs tās spores. Vai viņas jau būs tā kā lielākā vērumā. Vēl man gribas padzerties. Padažģi. Labi, aiziešu. Reku, pasties. Trakie. Ja es kādu no viņiem ieplēsīšu ar zobenu. Ā, ar zobenu nevar jā. Ā, es pirmī tēmēju spārēju, bet es tāpatās viņam trāpīju. So, jā, tīri fucking nice. Jā, čeko, kas te ir. Paist. Jā, jā, pļauj tas ūdens. Info. Armor rating plus 8. Tas ir labāks. Price. Attractiveness. Armors ir labs. Summary, equip, continue. Šeis labs dabūja new baķinkas. Kur viņi vispār ir? Kāpēc neviens man nesako? Vecīt, es esmu labākais kompaņons, kādu varētu dabūt vispār ever, forever. Nu taču nāc šurp. Uj, tur vēl jau. Tā labi. Šitien gan arī skāds tur aizka. Apologize expression. Apologize. Tas gan jau nebija apologize. Tas nav apologize. Es viņam atdevu to vienu džēmu, bet nu labi vienalga. Te ir golds.
Oi, šeit ir čests. Nauda, boring. Es gribētu kaut kādu ekvipmentu. Tu vienkārši no nekurienes izskrien kaut kāds pedāls. Man vajag dabūt kaut ko normālu, ko šeit var dabūt. Vai kas tur pa aku? Vai aiziet tīstīm vairs? Te vēl kaut kas. Es kaut ko dzirdēju. Viņi tur kaut ko, re, ka viņi skraida. Trakie. Nu, nāc, nāc. Un viņi uzreiz iet pie viņiem, zini? Īstenībā man vajadzētu īstenībā to push. Tā kā to maģiju, kur tā kā push, zini? Ja piemēram kāds nāk virsū, tad es varu uzreiz tā kā viņus aizgūst projām. Nos jau. Tā ir 15 atslēgas, eit nost. Man tikai divas. O jā, šitais. Tas... Zini, kas ir īstenībā ar šito stonu? Viņam ir vienkārši jāiešauj caurē loku. That is the deal. Es nezinu, kas ir šito aku. Es kaut ko... Jā, jo šitenī spēlē tā kā tie noslēpumi, zini? Viņi tīri cool. Es kā es vienkārši paņem loku. Tu vienkārši iešauj cauri. Un tad tu dabūn... Es nezinu ko, bet es kaut kā man šeit šitā bija. Edzi? Skies. Un? Atslēga. Boom. Redzēji? Un es nezinu, kur es šito redzēju. Es laikam kaut kādā viģikā redzēju. Bet... Jā, gan jau tu piedirs bikas. So, kur man tālāk jā, bet var šito es nezinu. Es it kā nezinu, so... Es kaut kur redzēju tikai vienkārši to atslēgu, kad tur var dabūt, bet... Šī spēlē tikai daudz noslēpumu tādā ziņā, bet... So, who knows? Tur ir baigais knowledge behind all this. So... Yes, we can rest and stock up on supplies. Jā, labais. Pirmais kamps. O, jā, jāpastās info. Mīnus 8. Armen, kuriem vēl? Weight light, kills 0. Īstenībā man nevajag šito, jo viņam ir weight 8, so vienkārši continue. How's business? Kas ir šitam? Iron katana. Nav normāla weaponu. Šitam plus 8, ne plus 3. Nekas traks. Plus 22. Un te jau tie heavy sākās. Paga šitam. Bet man nepietiek nav snipe nekā nokārši. It kā arī zin kā tā gaļa kā viss. O, šeit ir Dark Villager shirt. Assassin shirt. Scariness. Bet tā, tie nav armor, tās vienkārši drēbes. Armor ratings. O, ne, ir gan armors. Dark leather chests. A, kā var pastīties, kā viņš izstādās, gan jau nevar. Leather chest piece. Armor rating plus 6. Šitais it kā ir normāls tās. Cimdi, kurpes. Dark leather boots. Šitais ir tīri cool. Redzi, šitais ir cool. Leather leggings. Ziņš visus maksā 400. Komplektu nevar nopirkt laikam. The leather gloves. Dark leather gloves. It kā varētu paņemt to dark leather. 66, 66, attractiveness minus 13, scariness plus alignment modifier, es pat īstenībā nezinu, ko tas dod. So, ai labi, īstenībā es varētu paņemt, ko man vajag. Leather leggings, scariness, un šitam vienkārši,
Vienkārši tie glovi nepatīk. Dark leather glovi kā normāli, bet šitiem it kā nepatīk. Un man ir dark plate. Šitais ir labs, bet viņš divas štukas maksā dark plate. Dark villager shirt. Dark villager trousers. Ai, kurš gaļaks te nekā īpaši nav. Bet tā īstenībā te daudz ko var atrast, tā vienkārši staigājot apkārt. Šitais ir kaut kāds džeks, kurš tā kā... Pie viņa var tā kā spēlēt kārtas un šit, bet... Es nezinu, jau beigais prikols, es negribu baigi kaut ko darīt, nav prikola, jā. Ui, pagad pie viņa var atslēgu nopirkt. Pagad vai nāc? Yes, jūs redzēju, kur atslēgas ir. Spades. You are not a bad person. Kas tāds ir? Written to help reformed bandits and serial killers to become accepted members of society. This book teaches you how to appear less scary to impersonate villagers. Seems not having your weapons about avoiding dark clothes and evil looking tattoos. And evil looking tattoos and letting out the odd giggle all work. Ko viņš dara? Costs already owned. Number and stock next delivery 2 days. Ko? Written to help your informants. Ai, kaut kāds liekas gaļaks arī. Es šaubos, ka man prikols tērēt naudas kaut ko tādu. So, varbūt kādu dienu nožēlošies to buku nenopirkšu. Varbūt īstenībā vienkārši nopirkšu to grāmatu, zini. Varbūt īstenībā, ai, pohoj. Labi, nevajag. Iešu vienkārši vēlā. Gad nav nepārdzīvošana, kas jebkurā gadījumā viņu varēšu atkal nopirkt kādu dienu. Re, kur šitien bija šitais, redzi? Cipa tur tālāk varēja iet uz šito dēmonu vietu. Tur varēja tā kā pārdot tos cilvēkus viņu dvēseles, un tad tu iegūsti kaut ko tur, es nezinu, kurš tur riktīgs čakars bija saistībā arī šitā. Bet jā, tur kaut ko varēja dabūt, ja tu riktīgi daudz cilvēkus noziedo, tad tu varēja dabūt kaut kādu weaponu, laikam. Es īsti šis nezinu, bet tur šis tu varēja kaut ko dabūt. Tur bija... Es kaut ko agrāk, laikam, sekoju līdz šitā informācijai par šito kaut kādu fabulas informāciju, zini, tā kā noderīga fabulas informācija. Tur vienkārši... Tur piedāvā info. Jā, es aizmirs šildu uzlikt. Šilds ir labi štēlu. Tīrnais, man patīk, ka man tas šilds. Te nekā nav. Ties tā mana ātra atpildās, īstenībā ir tīri. Baiga lēni, varēja bišķiņ ātrāk. Es nezinu, ceru, ka... Vēlāk varēs tā kā labāk ātrāk viņu atpildīt, jo. Riktīgi traumē ārā, ka viņš tur fonā kaut ko bazarēs, pagriez klusāk atviš. Šitais īstenībā, šitais Baumans jānogalina pirmais, viņš vienkārši traumē visu pasākumu. Kas tur viņam iebliezi? Jā, tā nekā anarku vēlins ir. Nā, es īstenībā nezinu, cik silgi tagad jau ģesārs man ir 10. Kaut kad, es nezinu, it kā varētu pabeigt šo misiju. Bet it kā vēl gribas. Ui, es izslēdzu netīšām. Tas man daudz manas atņēma. Jo zin, kā izslēgt diezgan daudz manu ņem nost. Zin kā? Nē, nezinu kā. Bet tad tu man pasaki, ka zini, bet es nezinu. Ai... Riktīgi gabal nogājām. Nogāju S1. Lead on. Lead off. Šitien arī bija kaut. Īstenībā šito es izslēgšu ārā. Te kaut kur varēja kaut ko aiziet dabūt. Zini, vienmēr ir kaut kādas tādās, redzi, tā kā ejās, tu kaut ko var atrast.
tas ir tīri helpful. Tāpēc ir labi tā kā šeit eksplorot, kas tāds ir. Lightning Amection. Šitais weapons can be attached to some weapons to impune them. With special powers to do this, select an action weapon in your room. And then select an augmentation. Once attached, it cannot be removed. Each weapon has a limited number of slots for augmentation. So use them wisely. Vienmēr to augmentation nemaz nevar noņemties. Viņa uzliek, tas ir tīri sūdīgi. Un ja es dabūnu kaut kādu normālu augu, man... Uj, redz, viņš tagad pārvērtīsies pizdā. Blā, blā. Nekas. I will kill him. Uj, viņš ir riktīgs tips. Viņš ir riktīgs tips. Viņš ir riktīgs stiprs šitais. Viņš ir stiprāks nekā tas pirmais, kurus nogalināja. Man vajag labāku svordu. Bet nu viņš nomira. Manly arm pump. Oh, recognize status, bet zini, kas man besīja, ka viņam vēl joprojām ir tas fucking pirdienas, bet kāpēc kaut ko tādu vispār ir jāuzliek kā default, tas jau nav normāli. Tas ir šis te nav normāli. Viņi varēja uzliek kaut ko normāli defaultā, bet ne. Jā, šitais ir tā kā tas boss kaut kāds, nezinu. Laikam, bet nu. Es it kā neatceros, kā tur viņu vajadzēja. Kaut kā vajadzēja skriet un sist. Tā, vajag nezinu. 1, 2, 3. Nā, vajadzēja ripot, laikam. Uj, tas bija stipri. Viņš ir diezgan stiprs. Fucking die. Viņam vēl diezgan daudz dzīves. Šitā es laikam bija labākais veids, kā viņu arī nogalināt. Nā, vismaz viņš nemet tos akmens. Viņš tā kā ir iefrīzojis vienkārši uz to zemes išanu. Es viņu vienkārši varu anulēt. Ai, tagad gan es sapisās. Dai. Yeah. Finally. It kā īstībā tā vieglāk, es tā kā uzlieku. Ir tā kā no tūma rubijas. Es pirmīgi netīšām vienkārši iedalīju viņam to džemu, to džetu, vai kā viņa tur sauc. Tas bija tīrs tīpēd, bet nu neko darīt. Un tagad redz viņu visu laiku reisē uz dīpad, vienkārši tas fārsas nav normāli un riktī traumē vienkārši ārā. Un es nezinu, kā to var nomainīt, varbūt vienkārši zin kā pēc laika. Es atklāšu vai pastīšos YouTube, kā to var nomīt. Vienkārši viņš ir annoying. O, tagad visi zin, kas kur ir jādara. Es laikam arī dabūju tikko teleporties, ienācu šeit. Tagad varu vienkārši teleportēties šeit, kad vien vēlas. Nē, lūdzu. Ko es dabūju? Traders, feathers, trade escort, quest completed, info, no boost taken, man nevis nevajag boosts, boost čotka, continue. Maze seeks an audience with you again, you will find him in Oakvale Tavern, it seemed rather urgent. You've received a new quest card. Okay. Es īsti nezinu, blā. Es nezinu, ko es tagad varētu izdarīt.
Es nezinu, man tas teleports tagad attīstījās. Līdz šeienai. Man tas šeit nemaz nevajag iet, lai viņš attīstītos, ne? Man ir jāapstāst, cik man ir šitie te. Stati. Četri štukas. Jāaiziet īstenībā, jāpaņem. Renewals. Viņš kaut ko dod īstenībā, zin ko man vajag. Es it kā neiekaitu ne teleportā, bet spaļu pom viņš ir attīstījies. Tev ir kaut kādas sēnes, kuras, es atceros, kur viņas bija. Viņš šitais čuvāks pārdeva. Es tikai nezinu, kurš viņām te kaut kur bija jābūt. Es atceros, ka viņas varēja nozagt. Kaut kāda ķolkā grib manu tiku, bļa. Bet kaut kur varēja būt tās sēnes. Es tikai zinu, ka viņas kaut kur te bija. Čista šeit kaut kur. Viņas varēja vienkārši nozagt. Viņas bija tikā zilas. Es viņas nevar atrast. Es īsti nezinu, ko viņas bija. So, varbūt viņas te arī nebija. Viņas te bija, es čista zinu. Čista, bet varbūt ne tagad. Aid, labi. Es nezinu. Labi, es nezinu, kur viņas bija. Varas vienkārši kaut ko jaucu. Tad viņš šeit, ka viņas šeit bija savā. Kur ir viņa? Kur tu esi? Ko tu man sauc? Kur tu gribēji zvaiga? Saki, kas tu ir. Viņa gribēja zvaiga, bet viņa negribēja zvaiga. Tā, ko viņa grib? Aiz ānus. Labi. Es tagad īstenībā nezinu, ka es dabūju to šildu. Tas šilds ir tīri chill, bet viņš ir riktīgi weak. Es īsti nezinu, vai man īstenībā vajag tos health potionu, jo es dabūnu. Īstenībā gan jau ar laiku noderēs, gan tas health, gan arī šitais šilds. Es īsti nezinu, ko es tagad varētu darīt. Vienkārši aiziešu līdz tam galam, kur man vajag izpildīt šito, es nezinu. Es īsti tagad es biju štrupceļā, jo es nezinu, ko darīt. Es ceru, ka man īstenībā ieskaitījās, es tagad esmu Oakvillā un Borrowfields. Tur man bija teleports, vajadzēs vienkārši pārbaudīt tagad, vai man būs tas teleports. Kaut kāds komēršals. Fubla. Nahuj to man biedē. I remember you. We thought you died in that awful bandit raid all those years ago. So where have you been all this time? Viņa gripa aizvaiga. Šitās ir manas mājas. I was looking for Rose and my teddy bear just before the raid. Tā ir tā sīkā. After that day, my parents moved to Bowerstone. But I never really knew. Kā tā sīkā izstāsta vienkārši tagad vecāka nekā viņš. Are you all right? I think I lost you there for a second. Anyway, I have to go now. But it was great to see you again. Īstenībā priekš viņa varētu būt tīri pišam, so... Nu, tagad es domāju, ne jau tā nevajadz mūt. Fuck top! So, šitās viņa mājas. Pagaid, rekur. Varētu īstenībā aiziet līdz viņa mājām, viņš ir tur. Bet pagaid, es pastīšos, vai man... Aizgāja teleports, jo es viņā pat neiegāju iekšā. So... Re, kur ir Barrowfields tieši tā, so... Labi, ko tu gribi teikt. Kas tu ir? I'm afraid I've heard nothing more of your sister. And there's little else I can do. There is hope yet, though. A blind seeress lives among Twinblade's bandit clan. She may be able to tell you about your sister. Man šķiet, ka pohpa tas sister vienkārši grib sakačāt savu čuvāku mirs. The seeress stands next to the bandit king himself. And it's no coincidence the bandits have been doing so well lately. Have you heard of Twinblade? He was a hero once. Yes, giant of a man. He had little patience for the guild, though.
He left and brought together a dozen bandit factions. I always suspected he was behind the attack on your home. Viņš arī būs boss pēc tam. The camp can't be far from here. The village is often under attack. I've left a quest card at the guild with the details. Check the guild. Quest cards. Labi, pēc tam te bija arī spoki un viss kaut kas te bija, te ir riktīgi daudz. Es īstenībā gribu aiziet uz to viņa māju. Tā kā tur, kur bija viņa senči. Jāpaskatās, vai tur kaut kas būs vai nebūs. Jo tā it kā vēl skaitās viņa māja vai kas tur notiek. Tā bija šitā māja. Kas tas ir? Houses and shops can be bought if they have a sale. Sign outside the front door. Most buildings without owners will be available to buy. If you have the wealth, you can invest in property and rent it out to buy a marriage home if you wish to get married and live there with your partner. Oh, es tā kā pilnvērtīga spēle. Tā kā pilnvērtīga. 5 štukas. Ok, you can't afford to buy this much. Vai šitais ir reāli mana senča properties, reāli, es viņu vajadzētu iedomu man pavēlta, bet jā, spēles loģika, fuck that. Ok. Kurš tu viņu pārdod? Tā ir mana māja. Viņu vajadzēja pārrakstīt uz mana vārda. So, labi. Es atceros, te bija kaut kur čests riktīgi. Bet es negribu riktīgi šitā klēņot arī, es varētu aiziet vienkārši to gildi, apdeitoties. Un tad vienkārši nobeigt uz šitā video riktīgi vienkārši. Re, kur ir čests tēm? Te bija vēl kaut kur čests, laikam, es nezinu, vai kurs vienkārši. Te tikai diezgan daudz noslēpumu šitai spēlē. Bet īstenībā varētu pāris skills, kur tā kā tīri čilīgi. Kur tu gribi? I'm having a bit of ghost trouble. Some deceased chicken fancier, no doubt. The thing is, he's scaring all my punters away. You couldn't, you know, work some of your hero magic and get rid of him, could you? Man jāiet, bet uz to chicken puncher spēli un man ir vienkārši jāaizbiedē tas ghosts, bet labi, es čisti izdarīšu to un tad es plēsīšu atpakaļ. Nekur ir tas ghosts. At long last, a kind soul who doesn't flee at the sight of me. I have paced this forsaken beach for so many years. Could it be that you be sent by the gods to lift me from my fierce torment? What do you mean? My spirit dwells at the bottom of the sea. Arr, and my poor wife is left destitute and a grieving. Arr. She thinks I was but a fisherman and still be somewhere lost at sea. It may shock you to learn, dear friend, that I had a small side business in piracy. Next to the jetty on the western beach. If you were to use a spade to dig it up and give it my wife, I will reward you with plentiful riches, ye old sea dog. If you be in need of a spade, jūras suns, tu bļene tīrais. Pag, kur ir tas spērs? Pag, man tagad vajag kaut ko digot. Bet priklās ir tāds, ka man neko īsti baigi nerāda, so man tas viss ir pašam jāišķi paliekam. Es varētu vienkārši vēlreiz pie viņa pieiet un paprasīt, bet riktīgs gaļaks savu. Kas ir Oak Crossbows. Info. Damage plus 50. Ok, īstenībā varētu ekvipot. Continue. Varbūt viņš neizstās tik sexy, bet inside the restricted refuse to shuttle your weapon, you will suffer the consequences. Ok, vienkārši jālēk atpakaļ, ok. Ko? It'd be right next to the jetty on the western beach, my old matey. On the left, as you look out the sea. On the left, if it will be right next to the jetty on the western beach, me old matey
on the left as you look out to the sea. Right next to the jetty on the western beach. Kuri western beach and beach? Zinks ir? Šit ir, ah, viķernās. Western beach. Kuri fucking western beach? Tāpēc lūbu. Un vienkārši. Neaikšs. Vienkārši vajag YouTube. Bet saikam atceros, kad es šito dabūju. Un šeit es jau šit... Nē, aiztaisu savu kļabaresku. Aiztaisu savu vertalertu, blē. Aiztaisu savu pedalenku, blē. Aiztaisu savu viesjolku, nahuj. Aiztaisu savu nisjolku. Krauč, rekur ir Western Beach, manuprāt, šitais Western Beach. On the left side, next by the jetty, yo mate. Un tad zin, kas ir pa prikalu vēl. Ka man vajadzēja dig up. Bet zin, kas ir vēl pa prikalu. Ka man no shovels. Un zin, kas vēl ir pa prikalu. Ka man šķiet, ka jetties ir kaut kur šitien. Un tad the left side. Aliek makšķēra šitam visam pasākumam. Vai arī kaut ko, jo jā. Kaut ko man šisti vajadzēja. Es šaubos, ka viņš tā vienkārši mētājās apkārt. Kaut ko man te vajag štopu dova. A nē, paga. Left side jets, varbūt tas ir šitam te kaut kur. Nā. Jā, un ja sieva. Jā, bet man vajag atrast to hūviņu. Šitais nav tas. Nē, asasin būts. Un kas viņam armor ratings mīnusā? Nevajag. Es ālāk gaņo, kur. Un tev, zini, tur jāiet un tur vēl kaut kas jāmeklē. Ai, te nedrīkst ar ieročiem sist, bet ar rokām arī nevar izsist neko. Where are you, he is dead, visu aietījo, es nezinu. Vai zin kā, it kā es saku, ka es negribu meklēt, bet es tāpat tās vēl šeit staigāju meklēju. Ko es tev vispār izdarīju, huļtu man atkātini, tu šķilvīšu pavēlnieki. Šķiet nevar aiziet? Kaut ko šķielē. Keksers, bet... Ālā man pilnīgi vienalga. Es vēlāk pastīšos, jo šis gildi un... Vienkārši turpināšu savus quests, jo šitais ir not as important. Vienkārši jāturpina quests, lai... Un tad... Beigšu spēlēt un... Bišu atkal aizspēlējos, bet nu lampo. So, jā, ko man vajag? Ā, man īstīmā, man ir 4 štukas. So, es tagad paņēmu šo. And flame, nē. Nē, boring. Šitais it kā var būt ir ok. Bet nē, par kur bijis? Ā, nē, nevajag. Kas bija šitais? This spell immunes, the user played with the ability to strike twice with a single bow. Commute other spells, this little trick is... Devasting. Ko? Viens. Paga, ko? This spell imbūnas the users played with double to strike twice with a single blow. Ant, jeb tu divreiz iesit multi strikes. Labi, boring, lightning, boring, boring. Šitais varbūt bija normāls vairāk, so boring. Šitais ir boring, tu tā kā vienkārši tā baiši čuvāks. Kas tas ir? Slow time. Train life never. Šitais ir kā ar, bet man viņš nav vajadzīgs. Šitais man ir. Šito man nevajag. Īstībā varbūt man vajag, bet īstībā man nevajag, jo es nevaru viņu masterot, es būšu labais šo. The Castorian. Šito man it kā vajag. Man viņu vajag, cik daudz iztēt, tu nost. To man nevajag.
Un šito man nevajag pagaidām no. Šito man nevajag, man liekas strength. Physical es nevaru. 9 štukas, jēj. Health, man izskāja apstāsts, cik man health ir. Viņa man nevajag lielāku. Es varbūt varētu viņu vēl pa vienu lielāku uztaisīt. Nu, vēl pa bišķi lielāku. Maz bišķiņu lielāku. Jo health ir arī diezgan svarīgs. Pēc tās kāds viņš beigās būs. Viņam tās kājas riktīgi masīvas. Es negribu, lai viņš būtu pārāk liels arī. Prikals tāds, ka es atpakaļ viņu nevarēšu dabūt. Un... Tagad viņš ir varbūt bišķi liels, bet... Es nezinu. Nav tik traki. Viņam jau kājas riktīgi liels sāk palikt. Varbūt viņš jau ir bišķi pārāk liels tagad. Es domāju, pagaidām atstāru. Es gribu viņam rokas dabūt riktīgi liels, bet es nezinu, kā viņš uzskačā tādas. Varbūt viņam vajag strengt. Aiziešu uzspastīšos. Strenč to tikai pa ko? Bet viņam vajag streng. Viņam tas tikai to kājas un grūdāku streng to rokas. Viņam vajag streng. Es varāk viņam nelikšu health. Man šeit viņam pietiek. Man šeit es visnībā pa daudz uzliku, bet tā pahuja būs čotka. Helta bišķi vajadzīgs, labi 4. Varēja atstāt uz 3, fuck! Es panopīju visu pasākumu, liekam. Toughness. Un man šeit tagad pohuj. Es atstāju uz 4. Un es ņemšu physical un toughness. Es vairāk neņemšu health, jo... Jo viņš jau tagad ir riktīgi resins. Viņam kājas, pasteicu, ka viņam liels kājas, pēc tam paliek, es negribu tik trakas kājas. Es gribu tikai viņam rokas tagad uzdzīt. Es domāju, būs čotka. Viņam jau tagad kājas ir pa liela. Kājas dabūnu fucking atpakaļ. Es domāju, labi būs pohoja, viss šitais ir maksimālais 4 health. Īstīm vajadzēja atstāst 3. Fuck! Sapīs visu čuvāku. Domā, tik traki? Gan jau nav tik traki, labi, bet būs čotka. Nemīs. Nemīz uz paketes. Nemīz uz asfaltu. Būs čotka. Nav tik traki. Uzskačāsim grūdāku rokas. Būzēja pisi. So, es esmu bišķi sagruzījies, jo man šķiet paņēma bišķi pārāk daudz health. Bet nu labi. Find the bandit. Un kas te ir? Īstībā varētu šito akceptēt. Hope Cave, es nevaru šķi apskatēt. Un es šito sies. Un tas ir viss. Es esmu bišķi sagruzījies. A, ne, paga. Man īstenībā vajag uztaisīt manus skills. Jo man tagad ir divi skilli. Skills. Un tagad man vajag... Nē, tie skill... Stati man ir skills. Kur ir skilli? Physical... Ok, lightning. Physical shield un šitais. Assign. Kāpēc man nedod uz... Kāpēc man neatļauj assignot uz vairākiem? Tīri, tas ir fucked up, jo tur ir vairākas pogas, bet es nevaru asainot. Kā tad tas notiek? Es reāli tikai varu paņemt divus. The map room is now open.
Un kā es varu? Kāpēc man neatļauj? Es nevaru vienkārši... Tas ir riktīgs stūlis, domā. Hero, your will energy is low. What's that? Galīgi boring. So, tīri fucking boring. Labi, ko es daru ar viņu kājām? Es domāju, ir ok, pagaidām. Es vienkārši uzdzīšu viņam. Strength, es ceru, ka tas palīdzēs. Tajā, kruši, tas bija viss, nebija geto. Es plēšu nahoj un dāju.